interesanti nav un arī nebūs. Kā jums? Lai viņi varbūt pastāstīs savu pieredzi skatoties, grib būt slavens laivi. Kas tas tāds ir un ko tur dod? Jā, es bišķiņ ieslēdzu kaut brīdi, bet es īsti nesaprotu, kas notika, man bija jāstrādā, jā. Un es izslēdzu. Es pastījos beigas tikai, jo man YouTube vietējais nosīties, ka gāja laivā un es paspēju beigām tikai. Bet es tik šausmīgs, Tā, ka nosties no viena epizoda liekas, nu jā, nu debil, bet nu zināt, tu nevar tikai zemāk. Tu nav kas zemāk nokļūt kā seriālam. Tikai katra epizode viņu pārsteidz. Un šodien, kad es ieslēdzu, viņiem bija, nu palikusi 4 cilvēki. Un viens no tiem, ko viņi izbalsoja sen jau, bet viņiem ir daudz fanu, tāpēc viņi tādu pohuju paņemsim atpakaļ. Pareizi. Paņem atpakaļ, lai dos skatījumus dabūt. Viņi sēdz 4 cilvēki, viņiem jābalsoja. Nu, ģipa, kas ir pelnījis vinnēt? Kas ir pelnījis to balvu no visiem cilvēkiem? Mm. Un zini, tos sēdz 4 cilvēki un te jautā, nu, pa ko tu balsos, kas pelnījis šo mašīnu? Bet tu vai balsot pa visiem cilvēkiem, ieskatot sevi. Kā tev liekas, pa ko visi balsoja? Viņš tāds, nu es? Kā tev liekas, ka es, nu, man nav liekas, ka esmu pelnījis. Jūs visi pa sev balsojat visi tādi, nu jā. Liekas vēlas mainīt balsi, viņš tāds, nē. Viņš tāds, nu tad mēs laikam tas sēdēsim, nu viens sevidēju. Jo, bet kā mēs negadomājamies, ka visi vēlās savu mašīnu? Jā. Bet viņi tādi, mēs viens čāls jau, jā, nē, nu nav tā, ka citi nav pilnuši vinnēt, teiksim, tad Amu un Deivis, tad Malins, labs cilvēks, bet, nu, es par sevi balsoju tāpat tās, bet Amu un Deivis, tagad tu balso gan par sevi, gan par Amu un Deivis, nu, Amu, ja man vietnē, tad, nu, par sevi tikai, kāpēc mēs balsojam citiem? Un tad beigās, ko... Bet nenonāc pie tā, ka, nu, jābalst savu par kādu citu tomēr, ka par sevi nevar. Līdz tam viņi neaizdomāja. Es skatījos 10 minūtes to, kad to sievietā vadītāja, viņi tādi mēģina pārliecināt citus, lai viņi balso par citiem. Tā... Or, bet neskatījos arī viņi kaut ko runāja kaut kāds pāris reizes, viņi bija pat diezgan satrauksies, man liekas, viņai diezgan drausmi pieredzi. Bet, ja mēs, jā, nu, viņi gan jau nekārši ātri taisīja to, nu... scenāriju un domājās, nu, vēl, katrs balso, nu, bet neaizdomāju, es yeah. Mēģināju laivā, bija jāaizdomā, bija prasīt, pa sevi arī var balsot, gan jau uz vietas bija jāaizdomā, nu jā, nu labi, un tad viņi neaizdomā. Man likās tieši. Kā vēlēšanās. Un likās, nu kāds būs beigās, moškots tvists apakšā, ka viņi tā kā piedāvāja citiem mainīt balsas, un es domāju, moši pirmais, kas mainīs balsas, teiksim, nu labi, ķipa, nu ja godīgi, es teikšu baliņš pelnēs vinnēt, viņš malās, kad īsmā tad es vinnēt, jo zināju, tu esi vienīgais, kas nesautīgi atdeva savu balsu citiem, man likās, moši kaut kas tāds būs. Un tu beigās viena meitene tāda, nu labi, nu, ja neviens nebalsojas, īstumā balsoju pa kaut kādu to čālu vienu. Un tā, okay, nu, kas būs? Un tā, okay, tad tava balsa aiziet pa viņu. Un tagad viss, tagad viņa pats sevi izslēdz, un to viss beidzās, tu nevini nekāds. Un tagad tu tiešām, tu balso pa citu momentāli zaudē. Nu, un izslēdz to vienu vecenu? Nu, viņa beigās nevinnē, jā, tāpēc, ka... Un beigās noskatrās, ka viens uzvar? Beigās viņa, nu, palika divi cilvēki, un tad viņa skatījās YouTube, kas, pa ko skatītāji balsoja. Un vienai tas čalis, kam ir tas YouTube kanāls, loģiski, un, nu, visi tie fani, viņam sekotāji citiem nav. Baigi loģiskais šovs izklausās. Tad beigās viņam vēl mašīnā, viņš sēdēja mašīnā, viņam iedeva atslēgas, nu, tad apsveic, tu esi tas, kas izvēlās, kas būs vinnējis šo mašīnu. Tad, nu, kam tu vēlēsi dot šo mašīnu, viņš tāds, sev. Un gātis vinnēja, tagad apsveicam gātis. Es šovs kausmīgs klausās. Wow, kā līdz?